Saskaņā ar valdības lēmumu no 3. jūnija visā Latvijā ir atļauts uzņemt individuālos apmeklētājus bibliotēkās, muzejos, kultūras centros un tiem radniecīgās mākslas un vēstures eksponēšanas vietās. Šis lēmums kļuva par patīkamu pārsteigumu daudzām pilsētas iestādēm, tāpēc tās vērs savas durvis dažas dienas vēlāk par oficiāli apstiprināto datumu. Visām minētajām iestādēm ir noteikta norma 25 kvadrātmetru uz vienu apmeklētāju, ievērojot vienvirziena plūsmas nodrošināšanu ar dažādām ieejām un izejām, un citiem epidemioloģiskās drošības pasākumiem. Iestādēs ar nelielu platību ir nepieciešama iepriekšēja reģistrācija pa tālruni pat individuālajiem apmeklējumam. Lielajām kultūras iestādēm, tādām kā Marka Rotko mākslas centrs vai Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzejs, tas nav nepieciešams. Baltkrievu, poļu un krievu kultūras centri varēs uzņemt viesus jau no 3. jūnija, bet tikai pēc iepriekšējas pieteikšanās pa tālruni un ne vairāk par 4 cilvēkiem vai 4 dažādām mājsaimniecībām. Centros var apskatīt gan jaunas mākslas darbu izstādes, gan izmantot bibliotēku pakalpojumus. Plašāka informācija atrodama iestāžu mājaslapās. Šmakovkas muzejs vērs savas durvis viesiem no 5. jūnija un arī lūdz iepriekš informēt par apmeklējumiem pa tālruni. Šīs vietas apmeklēšana tomēr apgrūta ne tikai vienas ieejas esmība, tāpēc cilvēku skaits būs stingri ierobežots. Šmakovkas muzejs darbosies ierastajā vasaras režīmā katru dienu no 11:00 rītā līdz 7:00 vakarā. Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzejs pēc nelielas sagatavošanās varēs uzņemt apmeklētājus no sestdienas 5. jūnija. Pie ieejas tiks norādīts atļautais viesu skaits. Šeit būs iespējams aplūkot izstādes, kas iepriekš paguva iepriecināt ļoti nedaudzus mākslas un vēstures cienītājus. Daugavpils mākslinieka Leonīda Bauļina darbu retrospekciju, padomju laika dzīvokli, Māra Čačkas izstādi klātienes dialogi un citas ekspozīcijas. No 5. jūnija jāatveras arī Māla mākslas centram, kur varēs apskatīt Tautas Lietušās mākslas studijas Latgale 40 gadu jubileju un centra 10 gadu jubileju veltīto izstādi 10x4. Pateicoties lielajai platībai, Marka Rotko mākslas centrs vienlaikus varēs uzņemt līdz 100 apmeklētājiem, bet atvērsies neagrāk par 5. jūniju. Gida pakalpojumi pagaidām nebūs pieejami, taču atsevišķi vai kopā ar ģimeni šeit var apskatīt daudzus sektorus, kas ievērojami mainījuši ārējo veidolu. Piemēram, pastāvīgo ekspozīciju Atrasts kolekcijā vai līdz jūlijas sākumam apskatāmo Latgales reģiona mākslinieku konkursu izstādi Legalizētās fantāzijas. Paralēli tam jau tiek gatavota starptautiska keramikas konkursu izstāde Martins Balva. Nelielas izmaiņas skars arī centra darba laiku. Svētdienās tas būs atvērts par 2 stundām ilgāk. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.